Sveicināti! Sen neesmu jūs uzrunājis šādā formātā un šādā balss tembrā. Ir dažādas uzrunas formas. Piemēram, ir runājošo galvu informācijas pasniegšanas veids. Tas nozīmē, ka jūs mani redzat, es jūs ne, bet es jums kaut ko stāstu. Ir arī cits veids, kā uzrunāt. Jūs mani neredzat, bet tikai dzirdat, un jūs iztēlojaties, kā es jūs uzrunāju. Piemēram, kā šobrīd. Cilvēka dabā ir tā iekārtots, ka tas vairumā gadījumu vairāk pamana, sadzird un saredz nevis to, ko viņam saka, bet gan kā saka un kas saka. Lai šo kā būtu mazāk, un lai ko būtu vairāk, pastāv šāda uzrunas forma, kad jūs neredzat runātāju, kā tas ir šobrīd. Tas attiecas arī uz uzrunu rakstiskā formā. Arī tad jūs neredzat, kas raksta un kā raksta, kā izskatās rakstītājs. Netraucē arī autora ķermeņa valoda un žesti. Tas paver iespēju koncentrēties uz to, ko viņš saka. Bet ja uzrunas nolūks ir precības, tad gan nav tik svarīgi, ko saka. Tad svarīgi ir, kā saka, kā izskatās runātājs un kādā tonī viņš uzrunā. Es šo un vairumu savu uzrunu publicēju tikai ar nolūku jūs informēt par savu viedokli, par savu skatījumu, bet ne ar nolūku vai cerībā, ka tikšu uzklausīts, ka mans vērtējums un ieteikums tiks ņemts vērā. Tātad, šoreiz jau publicēta raksta ar nosaukumu Sava valsts audio versija. Par kara darbību Ukrainā, par šī kara norisēm un sagaidāmajiem rezultātiem esmu rakstījis gana daudz. Protams, esmu palicis nesadzirdēts, ne tikai tāpēc, ka vairums lasītāju nevēlas dzirdēt, ne arī tāpēc, ka es pārāk klusi vai nesaprotami rakstu, bet gan tāpēc, ka lasītājs un klausītājs ir pārliecināts. Es labāk zinu, ko tu te vāvuļo. Lasītājs, klausītājs un arī skatītājs vienā personā vai katra persona atsevišķi nevēlas dzirdēt sliktas ziņas. Viņš vēlas klausīties tikai labas ziņas, tikai cerīgas. Viņš cenšas domāt tikai labas domas. Vismaz daudz tā apgalvo. Domā gaišas domas un neielaiž sevi negatīvo. Norobežojas no negācijām, ignorējot acīmredzamo, ka lietus līst visiem, mērcē visus un arī saule apspīd visus, nešķirojot kādu domu tie pārņemti. Rezultātā manis rakstītais paustais un secinātājs, kā arī par mani daudz gudrāku un zinošāku cilvēku paustais, secinātais un rakstītais, paliek nesadzirdēts. Nav tā, ka nedzird. Vienkārši cilvēks ir iemācījies nedzirdēt to, ko viņš nevēlas dzirdēt. Ļoti daudzās sarunās ar citiem esmu novērojis, ka varu ar viņiem runāt pusstundu vai stundu. Un tad pēc viņu paustajām frāzēm secinu, ko viņi ir dzirdējuši un ko palaiduši garām, ko un kā sapratuši un kādus secinājumus izdarījuši. Izrādās, dažs labs ir pamanījies dzirdēt to, ko neesmu teicis. Izrādās, ka viņš nemaz nav dzirdējis, ko esmu teicis, bet labi atceras to, kā es teicu, kā biju apģērbts, vai biju skuvies. Tādi mēs esam, un pieļauju, arī manī ir daudz no tikko minētā. Bet ja runājam par Ukrainu, Ukrainas karu, nosacīt Ukrainas karu, jo manuprāt šis karš gan cēloņos, gan sekās un ietekmē ir daudz dziļāks un plašāks par divu valstu konfliktu, kuru risina ar ieroču palīdzību. Šoreiz ne par to, jo tam jau citi rakstītāji un citi runātāji velta daudz laika. Es par to, ko viņi noklusē, vai līdz kam nav spējīgi aizdomāties, vai par to, ko nevēlas un neuzdrošinās domāt un runāt. Kaut Padomju Savienība it kā sabruka, it kā sadalījās dažādās formāli neatkarīgās valstīs, tomēr
paliek neskaidrs. Kāpēc mēs, it kā pamodāmies, to dēvē par atmodu, kāpēc un kā, pāri bijušajai padomju zonai pārvēlās neatkarīgu valstu veidošanās vilnis. Ukraina kopš 90. Gadu sākuma bija formāli neatkarīga, arī Latvija. Šobrīd formāli neatkarīgās Ukrainas teritorija ir samazinājusies par 1/5 daļu, iespējams samazināsies vēl. Te varētu teikt un pat kliegt, vai, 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 re kā agresors uzbrūk un atņem neatkarīgai valstī daļu teritorijas, bet tā saucamā civilizētā pasaule to pieļauj. Demokrātiskie rietumi, intelekts, zinātnieki un modernās tehnoloģijas nepalīdzēja un neizdevās nosargāt teritoriju no sagrābšanas. Arī ukraiņu varonība, 100 000 kritušo un daudzi tūkstoši gūstā nokļuvušo, to neapturēja un nespēja novērst, nespēja apturēt šos varmākus. Runājot līdzībā, barbari nespēja uzcelt, izveidot un pārvaldīt Romas impēriju, bet tie lieliski prata to sagraut un pakļaut. Viņiem nebija tādu tehnoloģiju kā romiešiem, viņiem nebija tik attīstīta un moderna sabiedrība, toties viņiem bija pietiekami daudz zobenu un galvenais kāpšļu. Jā, jā, tieši kāpšļi padarīja barbaru jātniekus par milzīgu spēku, jo pirms cirst ar zobenu vai mēs šķēpu, jātnieks atspērās pret kāpšļiem, izslējās stāvu zirga mugurā un tam sekoja nāvējošs cirtiens vai dūriens. Romiešiem nācās ar kājām apķert zirga vidukli un vicināt ieroci, bet šoreiz ne par to. Tiešām, lai novērtētu olas kvalitāti, nav jāprot to izdēt. Pietiks ar prasmi nomizot. Bez prasmes apūdeņot pilsētas, viņiem izdevās iekarot un sagraut, kā arī uz Romas drupām uzcelt savas valstis, kas nenoliedzami bija mazāk attīstītas, jo nācās gadsimtiem gaidīt renesansi. Šis nelielais ievads tapa, lai vairāk klausītāju tomēr spētu, ja neatzīt par pareizu, tad vismaz saprast manu skatījumu un piekrist, kā arī šādam skatījumam un viedoklim ir tiesības pastāvēt, un ka mani nav steikšus ar akmeņiem jānomētā. Garlaicīgiem ievadiem ir arī cita funkcija, ne tikai ievest kādu kaut kur. Ievads arī ir viens no veidiem, kā tikt vaļā no nejēgām, kuri nespēja saprast, kuri nespēja uztvert, secināt un domāt. Tie saskaroties ar pirmajām grūtībām, ievadu, dodas uz kādu viņuprāt interesantāko vietu vai lasa vieglāk izprotamu tekstu, kur teikumā nav vairāk par 5 vārdiem un iespējams saprast teikuma jēgu. Aicinu palūkoties uz jau gandrīz 2 gadu garumā notiekošo asiņaino karadarbību Ukrainā, no neierasta skatu punkta, cita leņķa. No tāda punkta un leņķa, kuru ignorē jeb izvēlas nedzirdēt un neredzēt, gan runātāji, gan rakstītāji, gan lasītāji un klausītāji, kā arī runājošās galvas TV ekrānos vērotāji. Pieļauju, mans viedoklis ir aplams, bet uzskatu, kā arī šādam viedoklim, domu gājienam un secinājumiem ir tiesības pastāvēt. Mans viedoklis, skatījums un secinājums loģiski izriet no ievadā paustā, to papildina un turpina. Uzskatu, ka patiesa Ukrainas neatkarība un valsts tiek izcīnīta šobrīd, nevis 90. Sākumā ar kompartiju līderu parakstītiem dokumentiem kādā birzī. Tikai šobrīd veidojas Ukrainas valsts, tikai tagad veidojas un konsolidējas Ukrainas nācija, un tikai tagad Ukrainas teritorija iegūst savas aprises. Ukraina būs tik liela un tāda, kādu Ukraiņi sev izcīnīs, ņemot palīgā rietumu ieročus, ziedojot savas dzīvības uz neatkarības altāra, pārciešot grūtības, iznīcinot savus nodevējus, radot savu ideoloģiju. Tikai tagad top Ukrainas valsts, tikai tagad Ukraina izcīna savu neatkarību un pierāda tiesības uz eksistenci. Tādā pašā analoģijā mums jālūkojas uz Latviju. Latvija vēl nav sākusi šo grūto Latvijas tapšanas vai atzimšanas procesu. Nav sākusi un var arī nesākt. Ja nesāks,
Tad kā mūsu Latviju 1939. Gadā okupēja, citiem vārdiem sakot, iznīcināja, iekļaujot Padomju impērijā, tā viņas vairs arī nebūs. Būs tikai veiklu blēžu, izveidota melīga butaforija, kādā šobrīd esam spiesti dzīvot. Tā ir butaforija, ko šodien saucam par Latvijas Republiku. Piedodiet man nevisai domājošie un saprotošie patrioti pēdiņās. Latviešiem nav savas valsts, jo, ja latviešiem būtu sava valsts, tad no šīs valsts simtiem tūkstoši latviešu izmisumā nebrauktu svešumā. Ja kādam ir ģimene, viņš neiet dzīvot pie cita pavarda. Tā notiek tikai tad, kad ģimenes nav. Latviešiem nav savas valsts. Nenoliedzami ir tas, ka latvieši ir spējuši izcīnīt sev valsti, bet nespēja to nostargāt. Visā latviešu un mūsu senču pastāvēšanas laikā latviešiem ir bijusi sava valsts tikai 20 gadus. Skaitliski daudz lielākai tautai, kurdiem, nav savas valsts un iepriekš nebija. Pasaulē ir daudz skaitliski par mums lielāku tautu, kurām savas valsts nekad nav bijis un pieļauju arī nebūs. Nav tāpēc, ka nespēja to panākt, izcīnīt, un šī paša iemesla dēļ viņiem savas valsts arī nebūs. Aicinu palūkoties uz Krievijas agresiju pret Ukrainu nedaudz no neierasta leņķa. Pirms šī iebrukuma es, un ne tikai es, biju pārliecināts, ka Krievija neuzbruks Ukrainai. Sapulcēts bija pārāk maz karaspēku, pārāk maz militārās tehnikas, lai tas izdotos. Ar pārsimts tūkstošiem tā laika Krievijas karavīriem nebija iespējams pakļaut Ukrainu. Tobrīd, pēc Krimas zaudēšanas, Ukrainā veidojās nācija. Ukraiņi aizvien vairāk izprata savas valsts nepieciešamību, un daudz bija to, kas bija gatavi ar ieročiem to izcīnīt un ziedoties. Tieši tajā brīdī nāca negaidītais uzbrukums. Kaut tas nebija iespējams, kaut tas nebija prāta darbs, bet Putins tomēr to sāka. Var teikt, kā daudzi saka, vecais sajuka prātā. Nē, patiesībā viņš negāja iekarot, viņš gāja atbrīvot un apvienoties ar savējiem. Bet izrādījās, ka pat tie, kas lielā mērā arī bija viņa piekritēji, riebuma novērsās. Un kur viņiem bija iet? Ja ne pie ukraiņiem? Un tā karš pātrināja ukraiņu nācijas veidošanos. Putins gāja atbrīvot Ukrainu no ukraiņiem, no ukraiņu patriotiem, jo bija pārliecināts, ka viņi tur sagaidīs ar ziediem, ka nekādas būtiskas pretestības nebūs, ka viņš ies tik tālu uz rietumiem, cik viņam nepretosies, bet tur, kur sāks pretoties, tur apstāsies. Pagaidām. Bet tā nenotika. Taču šai medaļai ir arī cita puse. Ukrainas formālās valsts svaras puse, kura arī pa savam bija gatava Krievijas invāzijai un uzbrukumam, kura viņus gaidīja, bet Ukrainas austrumu daļas nosacītā tauta bija atvērta iebrukumam. Arī viņiem Krievi bija savējie. Viņi skatījās Krievijas TV, bieži brauc tur strādāt, precējās un citādi integrējās. Tas bija tas ļoti retais brīdis cilvēces vēsturē un cilvēka dzīvē, kad mazais cinītis gāza lielo vezumu. Mazais cinītis gāza, jo tauta pateica nē. Ne visa tauta, bet lielākā daļa tautas pateica nē. Daļa tautas tomēr atturējās un klusībā sacīja jā. Teritorijās, kuras šobrīd ir iekarojusi Krievija un kur tā saimnieko, nav tā, ka vairums iekaroto, pakļautu un apspiesto jūtas ļoti nelaimīgi par notikušo un gaida, lai viņus atbrīvo. Nē, tā nav. Vairums neiebilst pret notikušajām izmaiņām. Runājot nosacītā diplomātiskā valodā, patiesībā vairums šo reģionu iedzīvotāju sagaidīja savējos. Par to ir daudz liecību un pierādījumu. Reizes lūkojos tīmeklī kādu video, Ukrainas video drona filmēto, par asiņainajām kaujām Bahmutā, kuru nebija pametuši visi iedzīvotāji. Daļa palika un gaidīja savējos. Slēpās pagrabos, bet uz vēl brīvās Ukrainas teritoriju nedevās. No augšas filmētajā materiālā bija redzams, kā grupiņa sieviešu un onkulīšu ar plasmas maisiņos iesieto karā izdzīvojušo mantību devās iebrucēju virzienā. Tie viņus sagaidīja, uzņēma
un palīdzēja nokļūt drošākā vietā. Šis karš nav tik viennozīmīgs, un tas uzdod ļoti būtiskus jautājumus, uz kuriem politiķi nesniedz atbildi, jo bieži viņi par to nemaz nav domājuši. Bieži tāpēc, ka par politiķiem viņi tikai izliekas, bet patiesībā nespēja domāt pat divus soļus uz priekšu. Uz šiem jautājumiem tiem ir bail atbildēt, un pat pašiem par to bail domāt, ka tik neiekuļās kādās nepatikšanās. Jautājums ir tikai tāds, kad Ukrainas puse uzskatīs, ka šis karš ir beidzies. Kas par to liecinās? Otrā pasaules kara beigas bija Ādolfa Hitlera iznīcināšana un Berlīnes ieņemšana, kā arī atombumbu nomešana uz Japānu. Ja ieņem Berlīni, tad jāokupē arī Vācija. Ja ir patiesa vēlme iznīcināt Japānas imperiālismu, tad ir jāpakļauj arī Japāna. Tikai tā ir iespējams izbeigt karu un mazināt tā atkārtošanās iespēju. Kāds būs tas signāls, ka šis karš ir beidzies? Ka Ukraina ir izturējusi un izcīnījusi savu valsti? Kad? Tad, kad Ukraiņi ar tankiem būs piebraukuši pie Belovežas gāršā un Maskavas Kremlī novilktās robežlīnijas? No Padomju Sociālisko Republiku robežām neizriet nekādas tiesības. Tiesības ir jāizcīna. Kāpēc tieši tad karam būtu jābeidzas? Tikpat labi karš var beigties arī šodien, ja Krievijai beigsies patronas un karavīri. Krievijai nebeidzas ne karavīri, ne patronas, ne raķetes, ne nauda. Tieši otrādi, militārā ražošana palielinās, raķetes tiek ražotas aizvien vairāk, un pārdesmit tūkstoši karavīru mēnesī piesakās dienestam brīvprātīgi. Jo par to labi maksā un var apvienot patīkamo ar lietderīgo. Viņi alkst asiņu, alkst nogalināt, izvarot un bombardēt. Un ja vēl par to labi maksā, tad nav nepieciešama nekāda mobilizācija. Jā, iepriekš bija nepieciešama, jo iecerētā atbrīvošana neizdevās un vajadzēja glābt un stabilizēt situāciju. Nu, viss ir nokārtojies, un nekāda uztraukuma, kā arī steigas, nav. Kāpēc? Lai karš beigtos pie Rostovas, bet ne pie Hersonas. Kāds tam pamatojums? Ja ir kam šaut, un ir ar ko šaut. Karš beigsies tikai tad, kad karaujošās puses pārstās šaut cita pa citu. Bet puses pārstāja šaut tikai tad, kad ir beigušās patronas vai šāvēji. Griba šaut pati no sevis nebeidzas. Pēc kāda laika, kad patronas būs sakrātas, šaušana turpināsies. Karu var apturēt tikai iznīcinot uzbrucēju vai to saņemot gūstā. Karošana izbeidzas tad, kad uzbrucēja bunkurs ir iznīcināts un pats uzbrucējs likvidēts. Tikai tad. Iznīcināt Krievijas agresiju var tikai iznīcinot Kremli ar visu saturu. Cita risinājuma nav. Kamēr tas tā nebūs noticis, Krievijai dabas bagātību ir neizmērami daudz. Viņi pumpēs naftu, raks ogles un karos. Atgriežoties Latvijā secinu, mums 18. novembra Latvijas šobrīd nav un nebija vakar. Tas, kas ir, tā ir butaforija, kur vēlamais tiek pasludināts par esošu. Mēs cits citam un viens otram melojam. Vieni izliekas, ka runā patiesību, bet otri izliekas, ka tic meliem. Šobrīd mums ir Latvijas PSR teritorija, Latvijas PSR pilsoņu kopums un lielā mērā esam Latvijas PSR tiesību, pienākumu, kā arī vērtību un pasaules skatījuma mantinieki. Mums vismaz formāli nepatīk padomju svētki, bet godā turam padomju tradīcijas un padomju dzīves ziņu. No 1. septembra līdz sieviešu un vīriešu dienai. Esam Latvijas PSR likuma mantinieki, Latvijas PSR gara mantinieki, jo Latvija, kurā nav latviskuma, nav 18. novembra Latvija. Nav likuma, kas paredz latviskumu, nav likuma, kas aizstāv latviskumu, un tie vārie mēģinājumi atkrieviskot ir tikai vāri mēģinājumi. Tā ir likuma kompetence, kuru nevar nepildīt. Nevis pircējiem ar pārdevējiem ir jāatkrievisko Latvija, bet likumam ir jānosaka, ka citādi nemēr nedrīkst būt. Ja ir citādi,
tad šim citādi tulīt seko reāls sots. Bet šāda lietu kārtība ir iespējama tikai 18. novembra Latvijā. Latvijas PSR tiesību un pienākumu mantiniecē tas nav iespējams. Latviskums ir iespējams tikai tad, kad Latvijā dzīvo latviski latvieši. Godīga Latvija ir iespējama tikai tad, kad Latvijā dzīvo godīgi latvieši. Ne daži, bet nospiedošs vairākums. Varbūt arī citi un citādi, bet tie citi nedrīkst skaitliski ietekmēt kopainu un latviešu tieksmes. Mūsu gadījumā viņi ietekmē un neļauj Latvijai kļūt latviskai. Nodarīgie idioti un citi līdzkrējēji, kā arī daļdirsēji, viņiem palīdz. Kad mūs Maskavī noliks Izraels priekšā un liks izcīnīt pašiem savu valsti, kā tas notiek Ukrainā? Tajās teritorijās, kas bija novilktas 90. Sākumā un 80. Beigās, ne toreiz, ne šodien nebija patiesas Ukrainas. Tajās teritorijās, kas bija Latvijas PSR minētajos gados, jau sen vairs nebija latviskas Latvijas. Tas bija līdzīgi kā Āfrikā ar kolonizatoriem, kas ar lineālu kartē vilka valstu robežas, un vēl šodien tur karo, jo robežas vilka pāri ciemiem, pāri kādas etniskas grupas apdzīvotiem apgabaliem, pāri nacionālajiem kopienām. Tādu Arcahu jeb Karabahu pasaulē ir daudz. Nosacīti brūkot Padomju Savienībai, robežas arī tika noteiktas ar jocīgu lineālu palīdzību. Kaut tika teikts, ņemiet tik, cik varat paņemt, maz bija to, kas noticēja un ņēma. Bet ja kāds paņēma, tad tam ātri ierādīja viņu vietu, piemēram, Ičkērijā. Mēs vēl cīņu par savu valsti neesam sākuši, un es nezinu, vai vispār sāksim. Lai man piedod tie, kuri pasauli skata caur modernām rozā brillēm. Realtāte ir citādāka. Rozā krāsas daudzumu ir grūti izmērīt un procentuāli noteikt, bet realtāte var nosvērt precīzi līdz gramam. Latviešu valsts, diemžēl, vēl netop.